Labdien! Pagājušajā gadā stāstīju par video apstrādes algoritmu, ko ar Kārlu Freibergu izstrādājām Elektroniskas datorzinātņu institūtā, kas video, kas uzņems no sevi novietotas kameras, atklāja saskaita automašīnas. Tagad esam paplašinājuši šo ideju. Šodien stāstīšu par algoritmu, kas šajos video nosaka dažādas automašīnu parametrus un klasificē automašīnas vieglās un smagās. Šāda satiksmes dalībnieku klasificēšana ir svarīga inteliģento transporta sistēmas daļa. Piemēram, gājēju atšķiršana no automašīnu atšķiršanas ir drošības jautājums, bet tas, kas mums vairāk šeit interesē, smago mašīnu, vieglo mašīnu atšķiršana, kas ļauj efektīvāk plānot satiksmes un ceļu apkopu, kā arī ļauj, piemēram, maksas ceļos dažādas maksas iekasēt smagiem viegliem automašīnām. Un šeit arī klasifikācijas uzdevumos parādās kameru priekšrocības attiecībā pret ceļā iestrādātajām indukcijām cilpām, kurām var saskaitīt automašīnu, jo šeit mēs arī noteiksim dažādus parametrus. Literatūrā pirms klasificēt automašīnas vispirms ir automašīnas kadrā jāatklāj, un, lai noteikti tās parametrs kā ātrums, tad ir arī jāizsaka automašīnas kustība. Automašīnu izsakošanas paņēmieni var būt dažādi, tikt izsakos pazīmes, kontūri vai veidnes. Šeit pirmajā attēlā paņems literatūras piemērs, kurā izsakošanai netiek apstrādāts viss kadrs, bet gan tiek paredzēts atklātai automašīnai, kur apmēram varētu atrasties nākamajā kadrā, līdz ar to tiek apstrādāts tikai nākamais apgabals, kurā tiek meklēts automašīnas pazīmes. Un šeit mēs ņemam to ideju, ka tādā īsā ceļa posmā satiksme var būt samērā paredzama, tāpēc nav nepieciešams apstrādāt liels kadru apgabals. Tālāk jau pie klasifikācijas šeit parādīja gan vienkāršāk piemēram no literatūras, kur otrajā attēlā automašīnas tiek klasificēts tikai pēc to noteiktā garuma, dejot sarežģītākās vietās, tad trešajā jau atklātām automašīnām tiek pielāgots vienkārši modelis, kurā ir augsnes, platums un garums. Un, protams, lietotie modeļi var būt jau krietni sarežģītāk, kā 4. attēlā parādīs, ka automašīnām tiek pielāgots mainīgs modelis, bet tas vairs nav lietojams reāli laika apstākļos uz kādiem 5 mēnešiem. Tas vairāk paliek tā tikai 3. attēla veidā. Te īsts pārskats par mūsu automašīnu atklāšanas algoritmu. Tiek apstrādāts šajā gadījumā tikai pikseļu rinda kadrā, kas ir perpendikulāri ceļam. Šīs pikseļu rindas tiek atklātas kustības un fonam nepiedarošo objektu. Tātad, kad mašīna šķēršo šo līniju, tad mašīnas apgabalā tiek izveidots krāsā intervāls. Mašīnai mainot platumu uz līnijas, intervāls ir pārāk plašāks un šaurāks. Kad mašīna izbrauc no atklāšanas līnijas, intervāls tiek slēgts. Tāda mūsu tālākā ideja ir lietot vairāk šādas atklāšanas līnijas, noteikti automašīnu parametrus un izsakot arī to kustību kadrā. Izvietot vairākas līnijas, dažādu līniju intervālus var apvienot kopējos jaunos objektos automašīnās, bet tad ir jānosaka, kuri intervāli pieder vienam te pašai automašīnai. Šim nolūkam mēs salīdzinām uz dažādām līnijām esošo intervālu gala koordināciju. Intervālu var aprakstīt tikai viņa gala koordinātēm ar citu blakus līniju intervālu koordinātēm. Kā redzams, piemēram, šajā attēlā, perspektīvas dēļ, automašīnas intervālu kadra augšā būs īsāki un kadra priekšā būs garāk, tāpēc tā salīdzināšanas vajadzētu lietot dažādas kadra augšdaļām, kadra apakšējā daļā. Un, lai risinātu šo problēmu, pielietosim projekcijas transformāciju. Literatūrā bieži jau lieto projekcijas transformāciju, lai kadrā redzamo plakni pārveidot par plakni, kurā kamera ir kā būtu novietot precīzi virs ceļa. Kā redzam, attēlā B. Šajā gadījumā tad automašīnas izmērs kadra augšdaļā un kadra apakšdaļā būs vienāds, bet kā redzam šajos piemēros, šī transformācija tiek lietota katram pikselim. Mūsu gadījumā pietika, ka transformācija tiek lietota tikai intervālu gala koordinātiem, darot šo posmu efektīvāk.
Lai veiktu šo transformāciju, var izmantot šīs formulas, bet ir jāiegūst transformācijas koeficienti, un lai to izdarītu, tiek taisīta kalibrācija kadram. Šeit kadrā parādīti tiek noteikti 4 punkti, nodefinēt, kas ir minimālais nepieciešamais skaits. Un attēlā B šo punktu izvietojums mūsu vēlamajā transformētāja plaknē. Tā redzēs, ja veido taisnstūri vēlamajā plaknē, un piemēram tiek pateicis, kas ar punktu kā 1 un 2 ir 10 metri. Tagad mēs esam pārgājuši uz metrisku sistēmu, un tie parametri, ko mēs iepasim automašīnās, tā būs metros noderīgi darbu. Un attēlā C parādīs šis mazais iekrāsotais posms, kur mēs kalibrējam, kā viņš iztīsies, tad visā ceļā, kas būs pārtransformēts uz pasaules koordinātiem. Vajag atrast koeficients, tad mēs liekam vienādojumos mūsu kalibrācijas punktus un programmā, kas tur atrasinās matricu formā. Kad mums ir zināmi transformācijas koeficienti, tad algoritms izvieto automātiski kadrā līnijas tādā veidā, lai pēc transformācijas ar visām līnijām būtu vienāds attālums. Tāpēc pirmā attēlā tur augšā ir tuvāk līnijas viens ar otru un apakšā tad viņām attālums ir lielāks. Un tāpat, ja kamera ir novietos līdzi pret sevi, tad arī katra līnijai novietojums var būt ar dažādu lenci kadrā, lai transformācijā viņi visi būtu perpendikulāri ceļi. Un tad mēs turpmāko intervalu apstrādi varam veikt šajā transformētajā telpā, kur jau viss izmēri, kāda augšā un apakšā būs salīdzināti. Tā transformācijas plaknē ir pasaules koordinātēs. Dažādos intervālus salīdzinām, kas atrodas uz blakus līnijām, un ja to galvu koordinātas atšķirās mazākā par kā sliekšņa vērtība, tad tiek apvienot jauna automašīnas objektā, kas tiek modelēts kā 4 stūrs, kas atver viņā ietilpstošos intervālus. Šitā 4 stūra platums tiek ņemts kā intervālu garu koordināšu mediālis, un kad tiek parādās jauns intervāls, tad tas tiek salīdzināts ar esošajām automašīnām. Tā, piemēram, pirmā attēlā zem automašīnas parādīs jauns intervāls, un tas vēl netiek pievienots automašīnai, jo viņš ir pārāk īsts salīdzinot ar citiem intervāliem. Un visticamāk, šajā gadījumā automašīna kustās no kāda augšas uz leju, un viņi tikai sāk parādīties uz apakšā intervālu, un nākamajā kadrā visticamāk apakšais intervāls paliks platāks un tiks pievienots automašīnai. Kad intervāli tiek slēgti, viņi tiek arī izņemti no automašīnas, un kad tiek izslēgts automašīnas galējais intervāls, tad mainās automašīnas koordināts. Tādā veidā tiek izsekot automašīnas kustības ar visiem šiem atklāšanas līnijām. Izmantot to, ka automašīnas sastāv no vairākiem intervāliem, tad mēs varam arī atrast un novērst kaut kādas kļūdas, kas radušās uz atsevišķām atklāšanas līnijām. Piemēram, otrajā attēlā ir intervāls, kas ir atdalīts no pārējiem automašīnas intervāliem ar tukšu atklāšanas līniju. Ja mēs zinām automašīnas virzienu, kas tiks pastāstīts, kā mēs nosakam tālāk, un mēs zinām, ka virziens ir uz leju, tad visticamāk, tas aizmugurējais intervāls ir kļūdaini un palicis neslēgts, un mēs varam viņu izmest no automašīnas. Vai arī otrais piemērs, kāds no intervāliem ir palicis pārāk plats, lai piederētu šai automašīnai, salīdzinot ar citiem intervāliem, visticamāk blakus braucošas mašīnas ietekmē intervāls no šīs mašīnas atplūdes uz citu automašīnu. Šādu intervālu arī var izmest no automašīnas, un šeit mums rodas doma, ka iespējams, ja mēs gribētu skaitīt automašīnas, ko mēs darījām ar vienu līniju, tad šādi izmantojot vairākas līnijas, mums varētu precīzāk saskaitīt, jo atsevišķās kļūdas tiktu neņemts vērā galējā automašīnas skaitā. Jo, kad automašīnā vairs nav viena intervāla, pats automašīnas vadīgs tiek slēgts un tiek saskaitīta jauna automašīna. Tagad par parametru noteikšanu. Būtībā platumi jau atbilst mašīnas intervāla platumi, ka, lai iegūt lielāku precizitāti, mēs paņemam apcirt video vērtības starp
visiem intervālu platumiem, kas ir automašīnā bijuši, kamēr viņi ir eksistējusi. Un apakšā ir parādīts piemērs, konkrētam video tiek noteikti automašīnu platumi. X as ir automašīna pēc kārs, tur brauc 33 automašīnas, un Y as ir noteiktais platums, un apviltie rīci ir smagās automašīnas. Tāpēc mēs šajā video jau ar šo varētu klasificēt. Noteikti automašīnu virzienu mēs sadalām atklāšanas līnijas apakšējās un vidējās atklāšanas līnijās. Ja automašīna parādās uz augšējām kā stūrī, zaļā automašīna, tad tiek pieņemts sākotnējs virziens, ka automašīna virzās uz leju. Ja parādītos apakšējā, tad tiek pieņemts, viņi virzītos uz augšu. Tas noteiktais virziens var mainīties. To mēs tālāk nosakam pēc tā, kurā pusē automašīnai parādās jaunas intervālu valsts. Vai viņai priekšā pēc iepriekš noteiktā virziena vai aizmugurē. Ja vairāk intervālu pēc kārtas neatbilst mums noteiktajiem virzienam, tad mēs pamainām šo virzienu. Ātrumu mēs nosakam pēc tā, cik gadi pagājuši kopš dažādu intervālu pievienošanas automašīnai. Piemēram, šajā piemērā tiek izskaitīti kādi, kas pagājuši ar 1.2., 1.3. un 2.3. intervālu. Un zinot kadru skaitu sekundē, kā arī mēs zinām attālumus starp atklāšanas līnijām, tad mēs arī varam izreicināt automašīnas ātrumu. Un visā automašīnas pastāvēšanas laikā starp visiem intervaliem tiek šis ātrums izreicināts, ņemts vidējā akceptā vērtība. Un ar to zinot ātrumu, mēs spējam noteikt automašīnas nākamo parametru garumu, jo, ja mēs zinām, cik ilgi ir pastāvējis intervāls, cik kadrus un cik ātri mašīna brauks no garām, tad ar reizinājums iegūstam automašīnas garumu. Šeit ar pašam video ir parādīti noteikti automašīnu garumi. Šeit jau 11. automašīnā, kas nav smagā automašīnā, jau diezgan kļūdaini noteikts, tāpēc mēs arī klasificēšanā izmantosim vairākas noteiktos parametrus, nevis kādu vienu. Mēs varam arī noteikt automašīnas augstumu, jo kadrā ir redzams mašīnas perspektīvā, ir redzams arī tos priekšu. Un automašīnas priekšu, kas pirmā sasniedz līniju, ir tālāk no kameras nekā jumts, kas sasniedz līniju vēlāk un ir tuvāk kamerai. Un ja pieņem, ka jumts ir apmēram vienāds ar automašīnas apakšējo daļu, tad šī attiecība starp intervalu, viņš ir šaurs, par to ir sasniegts automašīnas priekšā un attiecības ar to, ka viņš ir platāks un sasniedz automašīnas jumts, tas mums ļauj novērtēt automašīnas augstumu. Šeit, piemēram, ir attēlā parādīts tāds sintētisks gadījums. Ja A attēlā redzamajā kadram pielieto projekcijas transformāciju, ideāls gadījums būtu jums iegūt attēlā A, kas būtu precīzi kāds no augšas, bet tā kā mēs redzam automašīnas priekš, tad reālais, ko mēs iegūstam, ir attēls C. Tātad ar intervalu platumu izmaiņu mēs varam noteikt augstumu, ja mēs zinām kameras augstumu virs sevi, mēs atrodam automašīnas augstumu, un šeit ir tam pašam video noteikti augstumu. Kad mums ir tagad garums, platums un augstums, mēs veicam automašīnu klasifikāciju, kad viņi var izbraukt no pētām apgabalu. Un tur mēs vienkārši salīdzinām iegūtos parametrus ar sliekšņiem, piemēram, augstums. Ja automašīna ir augstāk par 2,5 metri, tad tas jau norāda, ka tā varētu būt smaga automašīna. Un ja vismaz divi no šiem nosacījumiem norāda, ka tā ir smaga automašīna, es pieņemu, ka tā ir. Šeit es uzskatāmībai nodemonstrēšu. Tad tiek veidot intervālu. Intervālu apvienot mašīnās. Zaļā bultiņa parāda noteikto virzienu. Šeit tas kā izstās projekcijas transformācijā. Un šeit noteiktā mašīnā pierakstās noteiktie parametri. Un šis pēdējais parāda, viņš tiek klasificēts kā smagā automašīna. Jā, to ir viens smagāk. Nobrauks un pēc parametriem tiek nospecificēts, ka tā arī bijis smagāk. Šis
algoritms notestēts uz vairākiem video. Šeit 9 video, katrs apmēram 7 minūtes garš. Trešais video atšķirās ar to, ka automašīna virziens ir prom no kameras, pārējais visos viņš ir pretī. Joslu skaits apmēram 2-3 joslas katrā. Un 6. un 8. video līja lietus. Šajā tabulā ir tikai skaitīšanas precizitāte. Šeit pārbaudām, vai tiešām apvienojot vairākas līnijas, mēs varam precīzāk skaitu iegūt nekā skaitot ar vienu atklāšanas līniju. Šeit norādīts reālais automašīnas skaits, tas skaits, kas iegūst ar vienu līniju. Šeit paņemt vidējā līnija no visām. Tad ir vienkārši nākamajā apvienots rādījums vidējos no visām līnijām. Vienkārši vidējos bez šīs automašīna izveidošanas un slēgšanas. Tas nekāds īsts labums nedeva. Bet piedāvāto metodu skaitīšanas precizitāte pieaug. Galvenie rezultāti mums ir par klasificēšanu. Šeit ir uzrādīti, cik ir bijis smago automašīnu no visām garām braucošajām, un cik ir pareizi atklāts. Kā arī norādīts, cik ir viltus atklāšanas gadījumi. Konkrētais video algoritms pareizi noteikts 88% automašīnu, un samērā maz bija viltus atklāšanas gadījumi. Sīkāk par algoritmu lasīt. Tas ir pirmajā rakstā, tas ir tikai par vienu atklāšanas līniju, kur var lasīt par automašīnu atklāšanu un skaitīšanu. Un otrais, tas tikai tiks prezentēts konferencē un raksts, ko vēlāk iznāks, kur varēs lasīt sīkāk par šo automašīnu klasificēšanu. Tad es pastāstīju par mašīnu klasificēšanas algoritmu, kas ir skaidrošanas jautājuma efektīvs, tiek apstrādāt tikai līnijas kadrā un beigās, kad notiek intervāla apstrāde, tiek darbotas ar tikai intervāla gala koordinātēm. Tā kā viņš balstās uz atklāšanas algoritmu, kura īpašības bija, ka viņš bija derīgs mainīgiem laikapstākļiem un mainīgiem apgaismojumiem. Viņš pielāgojas fonam, tās īpašības paliek arī šeit. Un būtiski uzlabojumi varētu būt cīņā ar ēnām, jo ēnas var ietekmēt automašīnas platuma noteikšanu, kā arī varētu to visu virzīt tālāk, lai arī naktīs atklātu automašīnu. Literatūra, kas ir to slaidā. Paldies par uzmanību. Mums ir kādas 6 minūtes jautājumiem. Lūdzu, turpīt izlaists. Ļoti iespaidīgi. Redzot demonstrācijas, bija patīkami pārsteigts, ka tas pirmais konstatējums ne pa līnijām, bet ir kas meklē, kur atrodas objekts, ka viņš nepaņēma atspīdumu no asfalta. Kā tas tiek nodrošināts? Atspīdums, pirmais, ko viņš nosaka, tās līnijas ir kustīgi, tāda strauja izmaiņa. Atspīdums, viņš acīm redzot, ir diezgan plūdens, sākumā mazs un tad diezgan plūdeni tā pārēja, ka tā kustība netiek nodetekta kā jau tāds objekts, kas pēkšņi parādās uz līnijas. Tas nozīmē, ka pēdējais ceļš ar peļķi varētu, kā rasa malurā, tad ir problēmas. Jā, viņš tika testēts lietas laikā, bet tur tās peļķis laikam nebija izveidojušās. Bet, ja kad peļķē tiktu lukturs iekšā, tādā tumšākā laikā, tas būtu krasa izmaiņa. Un tad vienkārši visticamāk ātrāk izveidotas tas automašīnas objekts, būtu garums nedaudz nepareizi noteikts. Lūdzu, Marku. Jūs redzat, ka diezgan labi strādātas algoritmus, bet tur vienā rindiņā bija tā, ka no 12 reālām mašīnām 7 bija apskatītas. Jautājums, kas bija to, kas bija tā, tie iemesli, kāpēc neatpazina tās 5 satrūkušās? 5. rindiņa. Jā. Tad tās automašīnās, ticamāk, intervāli tika slēgti pārāk ātri. Un beigās tie parametri, kas tai mašīnai tika izskaitoti, neatbilda smagās automašīnas parametriem. Viens iemesls var būt, ka
dažos gados braucot smagai automašīnai, viņi pietiekami augsta, lai daļa no viņas būtu ārpus vispār šīm līnijām. Un tātad šīs platums tiks noteikts tikai šajā posmā. Tātad šīs platums jau parādītu, ka viņi ir varbūt viegli automašīna, ja viņi šauj. Bet to varētu labot augstāku kameras novietojumu, vai vairāk ceļš tiktu, vai arī kamera novietotu perpendikulārāk pret ceļu un respektīvas neizvietas automašīnas, smagās augstās automašīnas piekam neiziet ārpus vispār atklāšanas līnijām. Un tie varētu būt iemesli. Otrs jautājums, ja iedomāsimies, ka kontrabandisti grib ieviltus automašīnu jums iespēlēt. Viņiem pietiek uzbūvēt, teiksim, 3 metru platu finieru kasti un tādu pietiekam garam izritināt, teiksim, pirmo joslu. Jūs viņu ieskaitīsiet vai, teiksim, prātumam arī jābūt pietiekam lielam. Ja ļoti lēni, tad atkal ir tās kustības atklāšanas varbūt nemaz neatklās. Ja viņa ātri izritinās, tad, protams, būs vēl viena mašīna. Man tāds jautājums, vai jūs autobusus spējat atšķirt, teiksim, smago automašīnu autobusu? Vai bija to līdzīgi? Nē. Kādi ierobežojumi ir šiem algoritmiem? Piemēram, ja būs sastrēgums liels un mašīnas tiešām kustēsies lēni, viņas būs praktiski aizpildījušas visu šasi, vai jūs mēģināsiet skaitīt, teiksim, pirmās formulas mašīnas ātrākajā taisnē? Kāds būs tas kļūdu procents? Mazāks, lielāks, tāds pats? Ja būtu sastrēgums, tad tas būtu lielākais kļūdu procents tajā gadījumā, ja tās mašīnas, jau tā kamera šādi novietot, ne vairāk perpendikulāras ceļu. Ja tās mašīnas vienreiz otrs sastājas, tad tā būs viena gara mašīna. Tas ir tāds ierobežojums. Ar formulu ierobežojums ir būtībā tikai kādu skaitu sekundēm mēs lietojam, cik mēs tālu tās līnijas savietojam. Tur lielāka problēma būtu sastrēgums. Kas notiktu, ja mašīna pārkārtotos uz citu joslu tajā, kur tiek viņas reģistrētas? Viņas to pieņemas tāds, ka viņas var pārkārtoties, bet ne pārāk strauji, starp divām līnijām. Ja tie intervali tāpat būs pietiekami tuvu, tad tas tiks pievienošai mašīnai, un arī viss tas mašīnas 4 stūris pārkārtotas pāri joslu. Mums tas viens no pusēm, kāpēc lietot šādus intervālus, ir tas, ka nav svarīgi joslu virziens, vai tas joslu virziens var mainīties, un līdz joprojām nav nekas jāpārkalibrē. Tiem intervaliem var kurā joslas vietā atrast šo mašīnu. Ir piemēram citi paņēmi, ka konkrēti joslu pēc, kā alkoholu, kurā šķērso mašīnu. Bet šeit ar intervaliem mašīna var braukt arī pa vidu starp joslām un viņi tiks atklāti. Tu bija jautājums. Jā, jautājums ir to, ja automašīnai vieglā ir piekabe, vai algoritmi spēja atšķirt pašu mašīnu un piekabi atsevišķi, un pa augstuma noteikšana, ja pie vieglā automašīnai ir piekabe, un viņai ir uz jumtu, piemēram, kāds kastuvelu. Vai tas arī viņu nevar, piemēram, pārpustēt kā smagot pie augstuma, kāds vēl lielāks nekā atspējas, un tad tas arī. Es mazliet papildināšu, man bija savs jautājums, kas ir ar vieglajām mašīnām, ja tur ir velosipēdi tiek vesti. Būtībā jūsu pašā. Jā, tāpēc mēs lietojam tās vairākus parametrus, ne tikai augstums, platums un garums. Un ja būs vieglā mašīna ar piekabi un vēl kaut ko uz jumta, tad jau gan augstums, gan garums būs, tad varētu noteikt, ka kļūdājumi, ka tas tieši smagāk. Ja būs tikai viens no tiem, ir ļoti ticams, ka noteikti, ka tā būs viegla automašīna. Ja automašīna piekabi, viņš tiks atklās ticamāk kā viena automašīna. Pēdējais jautājums. Vai ir identificēt arī motociklu? Nē, šajā gadījumā motocikliem atbilstoši intervāli, par tiem netiek tālāk nekāda interesi veikti, tie vienkārši pazūd un netiek ieskaitīti. Šobrīd tikai mašīnas tiek saskaitītas un velosipēdis vispār netiek pamanīti. Definējot citus noteikumus, vai arī ņem vērā mazāks intervāls, varētu arī tālāk apklāšanā šaubīt, un viņš arī motociklis detektē. Vēl paldies!